Thank you.
Kunga gars pievilgīja visu zemi, viņa visi ir ļāvīts, un nekas viņa priekšā nav apslēgts. Alleluja! Dieva tēlā! Kāpēc daudz esmu rēkojis ar domām vārdu.
dzīvo sirdis, ko tā važēlā slimā bija pamākos ievandīvijas lūdināšanas pirmais biedājums. Mēs tevi lūdzam mūsu Kunga Jēzus Kristus tava tēlā vārdu, kas ar tevi dzīvo vārda svētā gara vienība, Dievs. Yeah.
pirmās vēstures korintiešiem. Brāļi, neviens nevar pateikt bez svētā gara palīdzības, Jēzus ir kungs. Žēlastības ir dažādas, bet gars tas pats. Un dažādi ir kalpošanas veidi, bet tas pats kungs. Un dažādas ir arī darbošanas, bet tas pats Dievs, kas visu tos visu dara. Bet tik vienam tiek doti garā atklāsme, lai nestu labu. Jo tāpat kā ķermenis ir viens ar daudziem locekļiem, turklāt visi daudziem miesas locekļiem, tomēr ir viens un tas pats ķermenis. Tāpat arī Kristus, jo mēs vienā garā visi, gan jūdi, gan pagāni, gan vergi, gan brīvie, esam ar Kristību apvienoti vienā miesā, un mēs visi esam ar vienu garu piepildīti. Pie svēto rakstu vārdu. Thank you.
bija aiz bailēm no jūdiem aizslēgtas durvis, atnāca Jēzus un nostājās viņu vidū un viņiem sacīja: miers jums! Un to pateicis, viņš tiem parādīja rokas un sāru. Tad mācekļi, redzot kungu, kļuva priecīgi, bet viņš atkal tiem sacīja: miers jums! Kā Tēvs man ir sūtījis, tā es jūs sūtu. To pateicis, viņš dvēsa uz viņiem un sacīja: saņemiet Svēto Garu. Kam jūs grēkus piedosiet, tiem tie ir piedoti. Kam aizturēsiet, tiem tie ir aizturēti. Tie ir Svēto raksturu vārdi. Viņi kļuva vēl vairāk Kristus priecinieki,
bet atdeva savu dzīvi, upurēja to kā liecību par Jēzu Kristu. 11. apustuļiem nomirā nocikrā nāve, jo viņi bija speciāli ticībā. Viņiem bija ne tikai cilvēcisks spēks, bet gan Dieva spēks, ko deva svētais gars. Mani dārgie, svētais gars mums parādā vizienu, kur doties, kā pareizi rīkoties, lai mēs dzīvotu labu, Dievam tikām dzīvi, un tāpēc ir tik svarīgi dzīvot svētajā garā. Svētu garu nevar redzēt, bet viņa gaisma mums parādā pareizo ceļu. Leģenda par vīrieti, kuru visi sauca par garožu vīru. Viņš dzīvoja tuksnesī un bija līdzīgs cilvēks. Cilvēki, kas šķerzoja tuksnesī un pat karavānas vietme viņu ņēma par cilvēki, jo viņš vienmēr zināmā izpolce. Reiz viņam tika uzdot jautājums, kā tu to dari, tev nav kompasa, nav kartas, bet tu vienmēr zini, kur iet, kā tu zini, kā šis ir prošs ceļš, kā šis ceļš ir visi sākais un aizved mājas. Un tad vīrs parādīja labodi, kas bija boju. Kā cerbēdis nebija pārliecināt par ceļu, viņš izlaida labodi. Pie varoža kājām bija piesiets smalks dieks, un kad varodis lidoja, dieks izstiepas par cerbēdis, zināja, kur piet. Neviens neredzēja šo dieku, neredzēja labodi, bet cerbēdis jūta, jo viņš bija piestiprināts valodību ar smalku diegu. Un kā mēs labi zinām, valodis vienmēr lido uz mājām. Ja mēs esam tik cieši savienoti ar svētu garu, mēs nekad nenovērsīsies no īstajiem dzīves ceļiem. Mēs zināsim, kur iet, un kļūsim citiem par cerbēžiem, kuri vērtu pie Jēzus. Mani dārgie, ko mēs varam darīt, lai piedzīvotu svētu garu? Nekas vairāk nav vajadzīgi kā slapas pēc svētā gara, un mums savā dzīvē ir jāgodinā Jēzus. Ja kāds vēlas dzert, viņam slaps, tad cilvēks meklē ūdeni. Ja kāds ir izsācis, viņš meklē maizi, viņš dosies kā uz dienu ceļā gabalu, lai dabūtu maizi. Ja maizes nav mājas, iestu veikalu. Jēzus pats saka, kā svētais gars atklās, kur ir patiesas cilvēka slapas. Slapas pēc svētā gara. Un ko tas nozīmē paaugstināt Jēzu? Mūsu ikdienas dzīve ir dažādas situācijas, ļoti bieži svari, šitas un sāpīgas, kuras mēs ciešam. Tās mums kļūst par krustu, tā var būt slimība, atkārība, vai varbūt kas cilvēks liek mums ciest, vai sarežģītā situācija ģimene, un tad mēs sūdzāmies, bet mēs slikti darām, jo sūdzāmies par Dievu. Un mani dārgie, Jēzus slavēšana ir ne tikai viņa vārda par godināšanu, bet slavēšana, godināšana arī sarežģītas dzīves situācijas. Mums jāslāve un jāpateicas Kristu arī sarežģītas situācijas. Tā svētais gars attīra un parveido mūsu mīlestību, arī tikai tīra un patiesā
apskatīja, kā viņi cieta par Kristu, bija cietumā, pārdzīvoja ciešanas, izcieta nāvi pie krusta, slavēja Dievu. Viņu sirds piepildījās ar prieku, viņi nesūdzējās, viņi nepameta Dievu, bet pateicas Dievam, kā var ciest par Jēzu, un turpināja pielūgt Kristu savā dzīvē. Padomāsim, vai es protu pateikties Dievam par katru sarežģīto situāciju savā dzīvē? Vai es tikai sūdzos un apsūdzu Jēzu? Vai es gribu, lai Svētais Gars mani vadītu, vadītu visu manu dzīvi? Thank you.
Dziedamas godības himnu, te
dziļākā zemībā mēs tevi lūdzam, Kungs. Svētī šīs mūsu lūgdāvās, ko tā pašā Svētā gara spēkā, lai tās mums to par tava tēlā mūsu Kungā Jēzus Kristus piesūtu asmeni. Jo pēc viņa pavēlēs mēs svinam šo noslēpumu. Tā ir vakarā, kā viņu nodeva, viņš ņēma maizi, tev pateikdams, svētījām, lauzām, un devā saviem mācekļiem sacīdams. Ņemiet un ēdiet no tās visi, jo tā ir mana miesa, kas par jums tiks atdota. Tāpat pēc vakariņām viņš ņēma vīķeri, tev pateikdams svētījām un deva saviem mācekļiem sacīdams. Ņemiet un dzeriet no tā visi, jo tas ir manu jaunās un mūžīgās derībās asiņu vīķeris, kas par jums un par daudziem tiks izlietās grēku. Lūk, ticībās noslēpums. Mēs sveicīsim par tavu nāvi, Kungs, un liecināsim par tavu laušām celšanos, līdz par tavai atnākšanai. Tāpēc, pieminētāji, Kungs, tavā dēlā ciešanās, kas nesam mums pestīšām, atceroties viņa brīnišķīgu augšām celšanos un uzkapšanu debesīs, kā arī gaidu viņa mēs ar pateicību Tev upurējam šo dzīvu un svēto upuri. Raujies un uzam uz savas bāzīsas upur dāvanu, uz to upuri, kas mums samierināja ar Tevi, lai mēs pieņemdami tavā dēlā piesu un asinis, saņemtu viņa svētu gāru un kļūtu viena miesa un viens gars ar Kristu. Viņš lai mūs padara par mūžību dāvanu Tev, ļaujot mums saņemt mantojumu kopā ar Taviem izredzētājiem, ar vissvētāko jaunu Dieva Māti Māriju, ar svēto Jāzepu Viņas līgavai, ar Taviem svētājiem apustuliem un kvotpilniem mocekļiem un visiem svētājiem, kas mums palīdz pastāvīgi aizmirdīt pie Tevis. Mēs Tevi lūdzam, Kungs, lai šis mūsu izrīguma upuris nes visai pasaulē mieru un pestīšanu. Stiprini ticība un mīlestība visu savu baznīcu šīs zemes gaitas, savu kalpu mūsu pavestu Francisku un mūsu biskapus Biļģēvu, visus biskapus un garīdzniekus, kā arī savu tautu, ko esi atpilcis. Esi labvēlīgs savai saimē, kas ir nākusi pie Tevis ar lūkšanām. Ved pie sevis tavais Tevis, arī tos savus bērnus, kas ir tālu no Tevis. Ved mūsu nomirušos brāļus un māsas, un visus, kas tavā žēlastībā izgājuši no šīs pasaules, uzņem savā valstībā, kur arī mēs ceļam nokļūt, lai vienmēr skatītu tavu godību. Caur Jēzu Kristu, savu būtu pasaulē un visu labu. Caur Jēzu Kristu ar viņu un viņa, Tev Dievam visvarenajam Tev, Svētā gara vienībā,
mani nevis tiesai un pazudināšanai, bet gan tādai žēlastībai, kas sāta un dziedina manu veselību miesu. Lūk, Dieva Jēzus, kas nes pasaules grēkus, svētīgi tie, kurus Dievs aicina pie sava galda. Thank you.
Lūdzu, par mums, mūsu
Sveicamies, svētā Dieva dzemdētā, nemicini mūsu lūkšanas, mūsu vajadzības, bet izglābj mūs vienmēr no